Esiet sveicināti LRT Plus raidījumā Top Latgale. Esmu Sintija Lukjanska un gluži kā ierašajā jaunajā gadā mēs turpinām savu raidījumu ciklu, kas ir saistīts, kurā mēs saucam dažādu sabiedrībā zināmus cilvēkus un runājam par dažādiem aktuāliem jautājumiem arī šajā gadā. 2024. Gads visnotaļ solās nes dažādas izmaiņas, jo gaidāmās Eiropas parlamenta vēlēšanas, kurās tad attiecīgi 9 deputāti no Latvijas uz 5 gadiem tiks šajā parlamentā un centīsies pārstāvēt tautas intereses. Kā arī cik taisnīgi vai netaisnīgi ir pieprasīt latviešu valodas zināšanas A1 līmenī tiem Krievijas pilsoņiem, kuri atpakaļ laiku pieņēma kaut kādu ekonomiskas apsvērumu dēļ šo Krievijas pilsonību. Vai pastāv iespēja, ka šī jautājuma risināšana būtībā nonāks Eiropas cilvēktiesību tiesā? Šodien par to un ne tikai runāsim ar politologu Filipu Rajeviski. Sveicināti! Labdien! Bet vispirms, nelaužot tradīcijas, dienas aktuālāko ziņu apskats. Pateicoties sabiedrības saceltajai ažiotāžai jauno pasu plānotā nodeva 60 eiro vietā, par pasa saņemšanu varētu būt jāmaksā par 4 eiro vairāk – 34 eiro. Lai gan sākotnē tika plānots nodevu par pasi palielināt divas reizes un līdzinējo 30 eiro vietā, iedzīvotājiem būtu bijis jāmaksā 60 eiro. Kļuva zināms, ka pilsonības un migrācijas lietu pārvalde radusi risinājumu un daļa no dokumentu izgatavošanas plānos sekt piesaistot finansējumu no Eiropas Savienības fondu līdzekļiem un valsts budžeta. Apstiprinot jauno risinājumu, valsts nodeva par pases izsniegšanu, pātrinātā kārtībā divu darba dienu laikā tiks palielināta par 5 eiro un turpmāk maksās 60 eiro. Plānots arī saglabāt atvieglojumus personām, kuras atrodas pilnā valsts vai pašvaldības apgādībā, bērniem līdz 20 gadu vecumam, pensionāriem, personām ar pirmās vai otrās grupas invaliditāti, bēgļiem un personām, kurām piešķirts alternatīvais status. Šobrīd norit darbs pie tā, lai ieviestu jauninājumus iedzīvotāju ērtībai, piemēram pašapkalpošanās kioskus un drošu dokumentu piegādi uz mājām. Jāatzīmē, ka galīgo lēmumu vēl jāpieņem valdībā. Tāpat tiek atgādināts, ka Latvijā obligāts personu apliecinošs dokuments ir ID karte. ID kartes noformēšanas cena paliek nemainīga 15 eiro. Savukārt pasa ir izvēles dokuments, ko var noformēt vajadzības gadījumā, piemēram, ja plānots ceļot uz valstīm ārpus Eiropas Savienības. Partijas saskaņa saraksta līderi gaidāmajās Eiropas parlamenta vēlēšanās būs partijas līdzpriekšsēdētājs un Eiropas parlamenta deputāts Nils Ušakovs, sabiedriskā aktīviste Olga Petkeviča un saskaņas līdzpriekšsēdētāja Regīna Ločmele. Saskaņas valde 9. Janvārī apstiprināja partijas priekšvēlēšanu programmu. Nils Ušakovs sacīja, ka no šī brīža ir jāstrādā pie tā, lai Eiropas parlamenta līmenī būtu nepieciešams vairāk naudas ekonomiskās krīzes un kara seku pārvarēšanai. Viņš norādīja, ka reģioniem, kas atrodas pie Eiropas Savienības ārējās robežas, tostarp Latgalē ir nepieciešams īpašs finansiāls atbalsts. Tāpat saskaņa arī plāno risināt jautājumu par Eiropas mēroga pieejas ieviešanu minimālās pensijas apmēra noteikšanā. Vēl viena prioritāte būs mājokļu programma – stiprināt atbalstu esošā dzīvojumā fonda siltināšanai un rekonstrukcijai, kā arī jaunu mājokļu būvniecībai. Turklāt partija atbalstīs vienotas veselības aprūpes izveidi Eiropas Savienībā. Atgādinām, ka Eiropas parlamenta vēlēšanas šogad notiks no 6. Līdz 9. Jūnijam visās 27. Eiropas Savienības valstīs. Daugavpils iedzīvotāji sākuši saņemt decembra apkuras rēķinus. Ņemot vērā zemo temperatūru decembrī, daudz iedzīvotāji baidījās, ka rēķini būs pārāk lieli. Taču tagad droši var teikt, siltumenerģijas izmaksas par vienu kvadrātmetru ir augstas, taču joprojām pieņemamas. Saskaņā ar Daugavpils dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmuma sniegtajiem datiem, vidējās apkuras izmaksas decembrī Daugavpilī ir 1 eiro un 99 centi par kvadrātmetru, neskaitot PVN. Šajā gadījumā runa ir par daudzdzīvokļu mājām, kuras apkalpo DZKSU. Maksimālā siltumenerģijas cena Daugavpilī bija nedaudz vairāk nekā 4 eiro par kvadrātmetru. Minimālā cena ir mazāka par 1 eiro. Šis rādītājs tika reģistrēts renovētajā mājā, kas atrodas Nometņu ielā 66. Atgādinām, ka šobrīd siltumenerģijas tarifs Daugavpilī ir 81 eiro un 13 centi. Pagājušajā gadā tas sasniedza 110 eiro. Ņemot vērā to, ka janvāra pirmajā nedēļā Latvija piedzīvoja -25, -30 grādu lielu salu, janvāra apkuras rēķina visticamāk būs lielāki nekā tika saņemti par decembri.
Daugavpils dzimtsarakstu nodaļa ir apkopojusi 2023. gada statistikas datus, kuros reģistrēti 485 bērni dzimušie bērni, no tiem 253 ir meitenes un 232 zēni. Jaundzimušo vidū bija 10 divīnīšu pāri. Populārāko vīriešu vārdu piecniekā 2023. Gadā dzimušo mazuļu vidū ir Matvejs, Damirs, Arčoms, Emīls un Tomass. Meitenes visbiežāk tika nosauktas par Sofiju, Amēliju, Emīliju, Jelizavetu un Viktoriju. Starp retajiem vārdiem ir Marseļs, Ausmis, Trojs, kā arī Gabija, Solomija un Irika. Pagājušā gada novembra beigās Valsts policijas Latgales reģiona pārvaldes Dienvidu Latgales iecirkni saņēma ziņojumu par 1964. Gadā dzimušu vīrieti, kurš pazudis bez vēsts. Veicot operatīva meklēšanas pasākumus, policijas darbiniekiem radās aizdomas, ka pret šo vīrieti varētu būt izdarīts noziegums. Valsts policijas Latgales reģiona pārvaldes Daugavpils iecirkni darbinieki 3. Janvārī aizturēja 1970. Gadā dzimušu vīrieti, kuru tur aizdomās par pazudušā vīrieša slepkavību. Izmeklēšanas laikā tika noskaidrots, ka laika posmā no novembra beigām līdz decembra sākumam vienā no Smilšu ielas dzīvokļiem notika kopīga alkohola lietošana. Starp vīriešiem izcēlās strīds, kas beidzās ar slepkavību. 53 gadus vecais vīrietis iedūra un iesita cietušajiem vairākas reizes kakla rajonā. No gūtajām traumām vīrietis mira. Lai noslēptu nozieguma pēdas, vainīgais noslēpa upuru ķermeni pagrabā. Upura līķis tika atrasts 5. Janvārī, kur ieeja pagrabā bija aizbetonēta. Krimināla procesā notiek izmeklēšana un nozīmētas ekspertīzes. Kad, kā jau es tikko minēju sākumā, tad nu, būtībā jā, 2024. Gads ir vēlēšana gads nevien Eiropā, bet arī, kā izrādās, ASV un pat Krievijas federācijā. Jūs zināt, ka vidusmēra vēlētājs no vēlēšanām būtībā vienmēr saista tādas patīkavas pārmaiņas, nu, kad es tagad varbūt aiziešu, piecelšos no šī dīvāna aiziešu novēlēt, dažbīt tas arī tā nenotiek, taču, nu, ko tad īsti šī gada vēlēšanas varētu mums parādīt? Vai tas atkal būs tāds kārtējies vēlēšanu gads, kas nebūs, nenesīs nekādus pārsteigumus? Tātad, ja mēs skatāmies, tad trīs vēlēšanas jūs nosaucāt, Eiropa parlamenta vēlēšanas, tas ir tāds vairāk izklaides šovs Latvijā, jo Eiropa parlamenta sāksim ar to, ka cilvēki īpaši neiet Latvijā uz vēlēšanām, parasti ir zemlīdzdalība, līdz ar to viņi vairāk uzlūko to, kā kaut ko nesvarīgu un varbūt izklaidējoši, un tas ir atkarīgs no politiskajām partijām. Un es nedomāju, ka tur būs kaut kādi milzu pārsteigumi no tā, ko mēs redzam, būs apmēram, nu, protams, no tiem deviņiem mandātiem, protams, var būt kāds arī pārsteidzoši ievēlēt cilvēks, bet mēs nevaram gaidīt no tā, ka viens cilvēks no 700 pāri eiro parlamentārieši, pat ja viņš ir negaidīt ievēlēts brīnumu pēc, var kaut ko ļoti mainīt. Līdz ar to es šeit negaidītu milzīgas pārmaiņas. ASV vēlēšanas, tas ir drusku kaut kas cits, tas tiešā veidā ietekmē Latvijas drošību, jo ASV ir mūsu drošības garants un strateģiskais partners. Un tur var būt visādi pārsteigumi, šobrīd tur ir tā dinamika ir tāda, ka neko nevar saprast, kurš varētu būt, vai tas Trumps, vai Bidens, vai Nikki Haley, es domāju, ka tur vēl visi priekšā, bet tas tiešā veidā ietekmēs mūs, es domāju, un arī Latgales iedzīvotājs, kā pierobežs iedzīvotājs, tieši šis drošības aspekts var ietekmēt. Nu, ja mēs runājam par Krievijas vēlēšanu, Krievija jau nav vēlēšanas. Tur jau tagad var pateikt rezultātu. Uzvarējis ir Putins ar 80%. Tā kā tur par to, tur vispār nav. Mēs nevaram ne tā kā runāt par pārsteigumu, bet vairāk uzdot jautājumu, priekš kam tas vispār viss vajadzīgs. Tas ļembas tā vēlēšanām, ja visi jau zina tagad, kas ir uzvarējis, ņemot vairāk publiski pārējie kandidāti jau ir pateikuši, ka viņi ir laimīgi, ka viņi piedalās. Bet nevienam nav ambīcija uzvarētajās vēlēšanās, līdz ar to, tad tās īsti nevar nosaukt vēlēšanām, bet to vienkārši vārstu. Taču, ja mēs runājam par šīm Eiropas parlamenta vēlēšanām, tad, nu, zināms, ka šī priekšvēlēšana aģitācijas perioda tā kā ir sācies, nav sācies, taču, nu, ir, ja skatāmies medijus un ieslēdzam televīzijas kanālu, kādu bieži vien saprotam, nu, ka šie cilvēki jau tā kā manāmi saknosās, nu, ka 5 gadi jau tā kā tuvojas noslēgumam, gribētos atkal nokļūt šeit Eiropas parlamentā, tad attiecīgi, nu, kādas tad šodien tās viņu izredzes ir, kas, jo mēs jau, nu, ikgadēji zinām, kas tā kā no Latvijas tiek tajā Eiropas parlamentā. Vai viņiem arī šogad varētu tomēr būt tādas kaut kādas izredzes, jo, nu, varbūt latvieši kaut kā pieceļās visi vienkopus un aiziet uz tām vēlēšanām un izmaina šo visu kandidātu likteņus?
Jā, nu ir tā labā lieta, tas, ka atšķirībā no iepriekšējiem sasaukumiem, šī sasaukuma eirodeputāti, viņi ir aktīvi. Jā, viņi aktīvi cenšas komunicēt, viņi saprot. Mēs nevaram teikt, ka vēlēšana kampaņa sākās tagad. Nu, viņa sāksies tad, kad tiks iesniegti visi saraksti, tad būs janvāra beigās. Un tad varēs redzēt, kas ir kandidāts, un tad arī sāksies patiesībā tā reklāmas kampaņa. Bet, ja mēs runājam par iepriekšējo 5 gadi, ļoti aktīvi ir bijuši šie deputāti, kas ir ievēlēti. Viņi cenšas visus šādus instrumentus izmantot, lai uzrunātu savus vēlētājus. Tāpēc nevar teikt, ka viņi bija aizbraukuši uz Briselu un pa visu aizmirsuši. Nu, tur izņemot dažus, bet vispār kopumā viņi ir strādājuši ar savu vēlētāju. Un līdz ar to viņi būs spēcīgi konkurenti tiem, kas mēģinās viņus izaicināt šajās vēlēšanās. Ja mēs runājam par šādiem, nu, pašmāju, kā sacīt, jāsaka, notikumiem, tad attiecīgi Latvijas Satversmes tiesa ir uzsākusi izskatīt šīs iesniegtās 29 prasības par to, nu, tā saukto uzturēšanās atļauju anulēšanu Krievijas Federācijas pilsoņiem. Nu, saprotams, ka šeit arī viedokļi dalās. Kāds saka, nu, kad šos pensionārus ir jāpasaudzē, kāds saka, nu, ka vairāk kā 40 gadu laikā, nu, tomēr vajadzēja iemācīties tur maize, piens un ūdens. Vai jūsuprāt, ja tomēr Satversmes tiesa saka tā kā, ka nē, tad attiecīgi šo pārstāvju advokāti ir minējusi faktu, ka viņa vēlēja, ka griezīsies tad attiecīgi Eiropas cilvēktiesību tiesā, vai tas tā kā, nu, tādā veidā palīdzēs, piemēram, saskaņai, kas arī iestājas par šiem Krievijas pilsoņiem, tā kā kaut kādas izredzes manāmākas cerēt Eiropas parlamenta vēlēšanās? Es domāju, ka nē. Protams, ka to tēmu viņi zelēs un kaut ko solīs, bet es nedomāju, ka tā ir tāda vairāk ilgtermiņa tēma. Nu, un otra lieta, nu, tie, kas kaut ko saprot, viņi labi saprot, ka šeit ir runa trešās valsts pilsoņiem. Un tas ir stipri atšķirīgāka situācija nekā, ja mēs runājam par nepilsoņiem, ja Latvijas pilsoņiem, kuriem ir problēmas ar latviešu valodu. Šie cilvēki, kad viņi paņēma Krievijas pasi, būtībā viņi parakstījās pie tā, ka tā ir viņu dzimtā valsts. Un ka tā ir tā valsts, kur viņi atgriežas, jebkurā situācijā grūtākas iestājas, viņi atgriežas mājās. Tās ir viņu mājas. Un šajā situācijā baigi grūti pateikt, kāpēc mums viņi ir, nu, tā ļoti jāpasaudzē, ja viņi ir īstenībā citas valsts pilsoņi, viņi balsos martā arī vēlēšanās par Krievijas prezidentu, un viņi būtībā ir, nu, teiksim tā, trešās valsts pilsonis. Viņi neko neatšķirās no indiešiem, šrilankiešiem, kurš šeit ir, un citiem cilvēkiem, kurš šeit atbrauc un aizbrauc. Tāpēc es domāju, ka pat ekonomiski ir pieņemts lēmums. Viņš bija gaužām vieglprātīgs lēmums pieņemt Krievijas pilsonību, ļoti neapdomīgs. Par nožēlu tagad tiem cilvēkiem par šo lēmumu ir jāatbild, bet šis lēmums ir pieņemts un viņi īsti atgriezt atpakaļ vairāk nevar. Jā, paldies par atbildēm. Raidījumu turpinām, runāsim par citiem aktuāliem jautājumiem. Atgādināšu, ka šī ir raidījuma viesis, mums ir politologs Filips Rajevskis. Runājot par citiem aktuāliem jautājumiem, tad, nu, kā zināms, tad 5. janvārī noslēdzās parakstu vākšana referendumu ierosināšanai, kurā Latvijas iedzīvotājiem bija tā unikālā iespēja piecelties no dīvāniem un aiziet izteikt savu balsi par to, vai viņi atbalsta grozījumus notariāta likumā, kas valstī ieviesa šo partneru attiecību institūtu. Tā kā nepieciešamo parakstu skaitu savākt, nu, būtībā nav izdevies, tad, nu, no 1. jūlija šie regulējumi, partnerattiecības regulējošos likumos, nu, stāsies spēkā. Jautājums vispār skatoties uz šo situāciju. Nu, mums tautai bija dota iespēja izteikt savu viedokli. Mēs zinām, kādas diskusiju vētras izcēlās interneta vietās un dažādos citos fórumos par to, nu, kad tulītās visi tiks netradicionāli pataisīt, un kad mūsu bērnu nākotnes ir apzaktas un mums vispār kā tautai kopumā nav nākotne, nu, izskatās, ka tomēr šo iespēju nobalsot mēs neizmantojām, jo, kā sacīt, jāsaka, mums bija svarīgāk svinēt Ziemassvētkus un jauno gadu, kā izteicās daži politiķi. Jūsu skatījumā, vai tas bija paredzams un vai tas vispār ir aktuālākais Latvijas jautājums pašlaik? Es domāju, ka tas ir diezgan likumsakarīgs rezultāts. Protams, viens ir socioloģiskie pētījumi, kur parādās, nu, ka viena daļa cilvēku tur neatbalsta, bet viņi nav gatavi aktīvai rīcībai. Viņi absolūti nav gatavi aktīvai rīcībai, un kur nu vēl iet un meklēt iespēju parakstīties. Un tur ir tā otra daļa šim jautājumam, ka varbūt tie cipari būtu savādāk, ja būtu tā procedūra vieglāka, vienkāršāka.
jo tas šajā gadījumā procedūra ir ļoti nu, tāda smagnēja. Tev ir, ir jābūt tam iecirknim, kur ir seši cilvēki noteiktās stundās. Tev ir jāatrod, kur ir iecirks. Speciāli tur jābrauc uz noteiktu laiku, viņi jau nav visu laiku atvērti. Un tad tu vari tikai parakstīt. Nu, līdz ar to pie šīs smagnējās procedūras, protams, tas arī neveicina līdzdalību. Viņa bremzē līdzdalību. Ja būtu iespēja to izdarīt internetā, esmu pārliecināts, ka tie cipari būtu lielāki. Es nesaku, ka būtu savākti tie paraksti, bet nu, tie cipari būtu lielāki nekā tagad, jo tagad viņi ir nu, vienkārši smieklīgi. Tādā gadījumā jūsuprāt vajadzēja mainīt varbūt šos, nu, tā teikt, spēles noteikumus, dot balstot iespēju internetā? Ja mēs skatāmies, paralēli mums iet parakstu vākšana pa saimes atlaišanu, kur ilgs gadu tie parakstu vākšana. Un ko var izdarīt internetā, izmantot nu, ar ID karti un savu e-parakstu, nu, tur viennozīmīgi tā perspektīva ir stipri labāka. Tā ir tā, ka tu vari jebkurā mirklī dienā, naktī, kad tev ienāk prātā, ieiet savā datorā un parakstīties bez liekām problēmām. Tev nav, teiksim tā, jūs pati teicāt, piecelties no dīvāna un aiziet parakstīt. Tev nav jāpieceļās no dīvāna. Bet šeit atkal ir svarīgi, vai visiem tautiešiem ir e-paraksts, jo šīs elektroniskās zināšanas, nu, e-vide arī daudz vieta ir dažiem sveša. Kāds varbūt 70-gadīga kundze Latgales tālākajā novadā vēlas atlaist saimu, viņa vēlas nobalsot, bet viņai nav šī e-paraksta. Nu, tad redz, tad ir jāpaprast kādam kaimiņam, lai palīdz ar to visu tik galā, bet tas mūsdienās nav tik sarežģīti un sap citu, es saprotu, ka arī bibliotekās ir datori pieejami, tad cilvēki, kuri māk palīdzēt šiem cilvēkiem tik galā šiem tehniskajiem sarežģījumiem. Bet vienalga, tas ir daudz vienkāršāk nekā šai kundzei atrast noteiktu laiku, kuri jāizbrauc ar sabiedrisko transportu uz kaut kurieni kaut ko parakstīt. Es domāju, ka šī versija tomēr vienalga ir draudzīgāk cilvēki. Nu, ņemot vairāk ziņot arī to, cik Latvijā pašlaik sabiedriskais transports ir nu, tādā gaužām vājā stāvoklī. Taču, ja mēs runājam par šo ierosinājumu, referenduma ierosināšanu, nu, zināms, ka daudzas partijas saimā ir tādas nu, diezgan konservatīvas. Un, kas tālāk notiks ar viņām, piemēram, ar Zaļo un Zemnieku savienību? Tas lielā mērā būs atkarīgs no tā, kā to vērtēs vēlētāji un cik lielā mērā tie vēlētāji to atcerēsies lēmumu vēl līdz nākošajām vēlēšanām. Jo, protams, politiskie konkurenti to mēģinās atcerēties konservatīvajā flangā, taču, ja mēs nu, pagaidām paskatāmies, tie reitingi nav nekur sabrukuši ZSM pēc šī lēmuma un un tas jau arī būs jautājums, kādā veidā šie likumi izpaudīsies dzīvē. Jo lai cilvēkus tādā veidā sakairinātu, tiek visi, nu, jūs arī pati minējāt, tiek teikt, nu, visādi pārspīlējumi izplatīt, ka nu, tur nav nākotnes, visi bērni tiks tur samaitāti un tā tālāk. Nu, es domāju, ka tas viss nu, lielā mērā neatbilst patiesībai un ka pēc būtības vīlušies būs abu flangu, gan tie cīnītāji par, gan tie cīnītāji pret. Jo, paskatieties, lēmumi pieņemti, visi notic, bet tā pa lielam paskatāmies aiz loga, nekas jau nav mainījies pēc būtības. Te ir runa gan par partnerību, gan par Stambuls konvenciju, jo abos gadījumos tika solīts vienā gadījumā paradīze zemes virsū, iestāsies otrā gadījumā elle, bet būtībā nekas nav mainījies. Tu paskaties pa logu un paskaties uz savu dzīvi un nekas nav mainījies. Ja gadījumā būs izmaiņas kaut kādas uz negatīvo pusi, tad, protams, meklēs vainīgo, bet pagaidām nekas par to neliec. Taču, ja runājam par šo nu, vispār rezultātu kopumā, vai tas ir atļaušos izmantot šo savulaika zināmā politiķa teikto, nu, kad, vai tas tādā veidā nav parādīt tāda šī sarkanā kartīta opozīcijai? Nu, ka īsti šis tā nestrādā. Es domāju, ka nu, par sarkanā kartīta, dzeltenā kartīta. Dzeltenā kartīta, nu šeit sarkanā. Kad ir iztērēts miljonus eiro un nekas no tā nav sanācis, pilnīgi nekas, jo, nu labi, ja būtu savākt vismaz puse, bet tur pat nesanāk 10% no vajadzīgajiem parakstiem, kas ir smieklīgi būtībā, te jau mēs varam sareiķināt, cik tas viens paraksts mums kā nodokļu maksātājiem ir izmaksājis.
dārgāk nekā vajadzētu. Taču, ja runājam par šo tad Saeimas atlaišanu, nu gads vēl it kā droši var iet balsot, var pamosties 12. Naktī nobalsot svētdienas rītā, necept pankūkas, bet atvērt iespēju un parakstīties. Vai taču nu tādā gadījumā mums ir izredzes, ka tiešām šis 14. Saeimas sasaukums varētu tikt atlaists, jo vienreiz jau taču sabiedrība tā kā parādīja savu nostāju un Saeima tika atlaista? Es domāju, ka tas maksimums, kas ir, ka var tikt sasaukts referendums. Es uzreiz tā nepateiktu, ka noteikti viņu atlaidīs, bet tas ir ļoti lielā mērā atkarīgs miešām no šīs pašas Saeimas darba. Nu, tas, ka tie reitingi sežās, tad uzticēšanās ir zemā un ir neapmierinātība, bet tas var projecēties ar šiem savāktiem parakstiem, jo cilvēki var ar tādu domu, nu, ka nu, man ir apnicis viss, gribu, lai šīs beidzās atlaižam ievēlam kaut ko jaunu, bet no otras puses ļoti daudz ir arī vīlušies par to, kas tika iepriekšreiz, kad tika atlaist Saeim, nu kaut kas ļoti mainījās, un nē, ievēlēja arī tos pašus, tāpēc tas tā divējāda sajūta, es domāju, cilvēkiem pagaidām es neredzu lielu motivāciju cilvēkos atlaist parlamentu, bet nu, mēs jau neredzam vēl kāds kļūdus vēl pieļaut, tā kā bet katra kļūda, kas notiek, ja katrs skandāls, nu, piemēram, tā kā Kariņa skandāls ar privātiem lidmašiem, šie, protams, lēja skandāli to ūdeni uz tam dzirnavām Saeimas atlaišanai. Taču, ja pavisam īsi pieskaramies arī citiem jautājumiem, tad, ja runājam par Rēzeknes mēru, tad, nu, zināms, ka viņš ir tiesā pārsūdzējis lēmumu par tā kā viņa atbrīvošanu amatu, ka tas nav īsti tā kā bijis likumiski un kā tik vēl ne. Jūsu skatījumā vai tādā gadījumā Bartaševičam nu, tiešām ir kaut kur aizmugures atbalstītāji spēki, kas ļautu viņam tomēr atgriezties uz savās postenī, vai tomēr viņa šī politiķa era jau ir noslēgusies? Es domāju, ka te ļoti lielā mērā to ietekmēs tas, kādi cilvēki ir pie varas valstī, un es domāju, ka viņam tā iespēja liela šajā sasaukumā nē. Es pieņemu, ka viņš var kandidēt un atgriezties jau ar jaunu mandātu. Jā, bet es domāju, šajā sasaukumā man šķiet, ka viņa spēle ir nospēlēta, bet es jau nelietu viņam piedalīties vēlēšanās un arī ietekmēt Rēzeknes domas dzīvi. Te ir tas jautājums, cik dziļas ir nepatikšanas un cik lielā mērā būs nepieciešams, vai Rēzekne pati tiks galā savām problēmām, jeb tiks uzlikti vietvalži, kuri pār, nu, tā teikt, pilnvarotie pārvaldnieki, kamēr notiek šī finanša stabilizācija. Nu, šie ir tādi jautājumi, uz kuriem mums atbildes nav, bet, protams, tas nāktu stipri pa sliktu esošajiem pie vāras politiķiem, jo parasti, ja nāk ārie pārvaldnieki, viņi arī atrod daudz ko to, ko viņi esošiem negrib rādīt un grib maksimāli noslēpt. Tāpēc es domāju, ka viņi cīnīsies, lai nebūtu šī ārējā pārvalda, un ja nav tās ārējās pārvaldes, es pieļauju, ka ir iespēja atgriezties. Jā, tas būtībā, lai paliek atvērts jautājums, pēc neliela brīža atgriezīsimies studijā ar citiem aktuāliem jautājumiem. Tiem, kas varbūt tikko ir pieslēgušies, atgādināšu, ka šī raidījuma viesis mums ir politologs Filips Rajevskis. Viena no pēdējās dienās tādām apspriestākajām ziņām ir nu, klusums Latvijas radio ēterā. Raidījums tika pārtraukts, jo tur notika ugunsgrēks, taču nu, apskatoties visu šo situāciju kopumā un zinot, nu, kādos ģeopolitiskos apstākļos mēs būtībā pašlaik dzīvojam, vai jūsu skatījumā, nu, cik tādā gadījumā mēs vispār varam būt droši, jo, nu, atkāpjoties mazliet no šī gabala, arī filmās bieži vien rādīja, kaut kas notiek, tad tu ieslēdz rādio un tu par to uzzini. Šeit Latvijas radio klusē un sabiedrība īsti nezin, kas notiek, jo vairākas stundas skan vienkārši instrumentālā mūzika. Kā, cik droši mēs vispār varam pašlaik justies? Oi, nu šis ir ļoti kritisks gadījums, jā, jo es domāju, ka arī vecāku gadu gājumu cilvēki visi atcerās, kas notika puča laikā. Tad, kad bija puču, tad, kad bija desantnieki televīzijā un rādio, mēs atceramies, ka rādio tomēr turpināja raidīt no vietas, kuru nevarēja atrast pučisti. Un tas tika nodrošināts, ka cilvēki tiek informēti. Un tas, ka toreiz bija situācija stipri sarežģītāka, tehnoloģijas bija stipri savādākas, lai to nodrošinātu, un to spēja izdarīt 91. Gadā.
Tad šobrīd, kad mēs esam 2024. gadā, kad piedūmojums radio mājā atstāja visu valsti bez informācijas, kur nacionālais mēdījis vienkārši apklust, es domāju, tā situācija ir zem kādas kritikas. Es domāju, ka un ceru, ka augstākās amatpersonas izdarīs secinājumus un notiks vainu izmaiņas vadībā, vainu izmaiņas pārvaldībā, jo tas ir vienkārši kritiski nepareiza situācija. Latvijas radio ir bijis tas medijs, uz kur vienmēr ir varējuši paļauties, jo būs 100 gadi. Un es domāju, šī bija vienkārši kritiska reputācija graujoša situācija. Taču, ja mēs varbūt nerunājam par kaut kādām apslēptām sazvērestības teorijām, varbūt tas ir kaut kādā veidā arī viss veikts tādēļ, lai tā kā novērstu kaut kādu sabiedrības uzmanību no kaut kā cita. Jo, protams, ka mēs varam teikt, ka 21. gadsimts, mēs ieslēdzam internetu, paskatāmies Delfos, LSM, atrodam informāciju, kas mums ir aktuāla, taču vai tas vispār, kas notiek? Nē, es domāju, ka tā ir paviršība un nolaidība šis rezultāts. Vienkārši cilvēki absolūti negrib padomāt, a, ko mēs darīsim situācijā, ja. Un šis ir, šī nolaidība, paviršība ir totāli nepieņemama. Un es nedomu, ka tur ir sasvērstība, bet tur vairāk tiešām tā nolaidība un paviršība. Un tādā gadījumā nāks vaicāt, vai šajā situācijā kāds arī par atbildēs par šo visu situāciju? Es ļoti ceru, ka atbildīgie tiks tomēr parādīt sabiedrībai, un mēs redzēsim, kas atbild par to, jo ir jābūt plānam B un C un D, tad nav runa par plānu B tikai, jo radio ir pārāk svarīgs instruments, kā apziņot cilvēku krīzes situāciju. Cerams, ka tas arī tiks tiešām izdarīts. Pateicu jums par sarunu, Raievska kungs, paldies skatītāji, ka skatījāties. Esiet saudzīgi pret sevi un citiem, un tad uz tikšanos nākamreiz. Visu labu!